Prieks, ka mēs atkal esam sanākuši kopā. Tiešām viņš prieks, Jolanda un Andra, ka jūs mūs uzņemat savā ģimenē kopā ar Džaganatu Balaramu Subhadru. Mēs varam sanākt un kopā dziedāt Dievam un Dieviņai pa prieku un kopā lasīt. Šodien pēc Ronalda un Leodas lūguma grendēsimies jautājumā, kā mēs varam veidot attiecības ar personu, divu personu, dievišķo personu, un kā mēs varam veidot attiecības ar personu, kas mums līdzās, vīru, sievu, draugiem. Tur no Bhagavad Gītas lasīsim 12. Nodaļu, 1. un 2. Pantu, kur nodaļas nosaukums ir garīgā kalpošana. Un šai pantā Arjunam ir interese, na, kā tu veidot attiecības ar Dievu. Mēs varam redzēt, mums apkārt ir bezgalda daudzas ceļu un viss viņi stāst it kā par Dievu. Tajā pašā laikā Dievam ir tik daudz veidu un Arjuna arī tajā laikā 5000 gadu apakaļ mazliet apjūtas. Viņš saka, nu kā tu veidot attiecības ar Tevi? Un izilsīšu otrā panta sanskritu, ko Krišna atbild, un pēc tam pirmā otrā panta tulkojumu un otrā panta skaidrojumu. Otrā 12. Nodaļa, otrais pants. Šrī Bhagavānu vāča majam aveša manojate man nitya yukta upāsate šadajā prajato petās teme yuktasya mātatā. Šīs Prabhupādas vārds, tas ir tulkojums un skaidrojums. Tātad, Šrī Bhagavānu vāča, Dieva augstākā personība sacīja, majī, uz mani, dvešā, vēršot, manah, prātu, je, kas, mām, man, niķja, vienmēr, juktās, nodarbināti, upašetē, godināšanā, šradajā, ar ticību, prajajā, pārpasaulīgu, upetah, apveltīti, te, tie, mē, manis, juktamān, vispilnīgākie jogi, manatā, uzskaitīti. Šīs Prabhupādas tulkojums. Ilsīšu pirmo pantu, kur Arjuna uzdod jautājumu kungam Šrī Krišnam. Arjuna jautāja, kas ir pilnīgāk, vai tie, kas vienmēr īsteni kalpo tev, kungs Krišna, vai tie, kas godina bezpersonīgo brāmanu, neizpausto? Un Krišnas atbildi. Par pašiem pilnīgākajiem es uzskatu tos, kuri vērš prātu uz mani kā personu un vienmēr ar lielu un pārpasaulīgu ticību godina mani. Skaidrojums. Atbildot uz Arjunas jautājumu, Krišna skaidri norāda, ka vispilnīgākie jogi ir tie, kas vērš prātu uz viņa personisko veiduli un godiņ viņu ar ticību un bhakti. Kas tā apzinās Krišnu, tas materiāli nedarbojas, jo viss tiek darīts Krišnam. Tīrs bhakti ir pārpasaulīgi aizņemts. Reizēm viņš dzied, reizēm klausās vai lasa grāmatu par Krišnu, reizēm gatavo prasādam vai iet uz tirgu, lai kaut ko nopirktu Krišnam. Reizēm viņš mazgā templi vai traukus, jebkurā darbībā viņš nemirkli nevēlt kaut kam citam kā vienīgi Krišnam. Šī darbīga ir pilnīgi samādī. Šo Prabhupāda kī, čāj. Te vēlreiz nolasīsim pašu pantu. Arjuna jautāja Krišnam, kas ir pilnīgāk, vai tie, kas vienmēr īsteni kalpo tev,
vai tie, kas godina bezpersonisko brāmanu, neizpaust to? Un Krišna atbildēja. Par pašiem pilnīgākajiem es uzskatu tos, kur vērš prātu uz mani kā personu, vienmēr ar lielu un pārpasaulīgu ticību godina mani. Šo prabhupāda ki jai. Namo Višnu Padāja Krišna Praštāja Būtelē Šimati Bhakti Vedanta Svāmīti Nāmanē Namastē Sarasvatī Devē Gauravāni Pračārinē Nirvišēšā Šunjavādi Pāšķatādē Šatārinē Džaišī Krišņa Čaitanjā Prabhu Nityananda Šī Advaitā Gadādhara Šivā Sadi Gaura Bhakta Vrinda Vanča Kalpatrubišķā Kripā Sindu Devačā Patitānām pāvanebjo, vaišnevebjo, namo namamahā. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rāma, Rāma Rāma, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rāma, Rāma Rāma, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rāma, Rāma Rāma, Hare Hare. Šī man Bhagavad Gita. Ki jai. Jā, un par ko mēs sākām runāt, kas arī runājām pēc jūsu lūguma, ka mēs varam vēlreiz pie tā atgriezties. Un tāds prieks bija dzirdēt, Rolanda, kā jūs sakat, kad man arī gribas to dzirdēt. Mēs no rīta mazliet pieskārāmies tam, ka tad, kad mēs lūdzam Dievu, meditējam uz Dievu, taisam Dieva mēdienu vai kalpošanu, ka mūsu attiecības mainās par tādu tā spirāli. Un tajā spirālē ir kaut kādi konkrēti punkti vai attīstības posmi, kuriem mēs ejam cauri, no kuriem mēs atkal un atkal varam saskārties. Un ka mēs varam redzēt, ka reizēm viņa nu, malas var izskatīties tik pretrunīgi un tik atšķirīgi. Mums var likties, ka tās ir pilnīgi dažādas skolas vai pieejas vai skatījumi. Un man ir lūgums, lai katrs no mums, kas šeit mēs esam, ka mēs ļaujam sev iedzīvoties, izjust par to, ko es dalos. Un tikko rodās kaut kāds jautājums, komentārs vai gribas noprezēt vai ir, tad uzreiz ceļat roku. Pajautājot, lai mums, tā kā mēs esam šeit daži cilvēki, mums veidojās tāda dzīva saruna, kā teiksim, pie pusdienu galda, kad nav šī formālā barjēra, ka šeit sēž uz krēslu kāds, kas zin, un kad mums ir vienkārši jātur muti ciet un jāklausās, ko mums pateiks, lai mums veidojās tāda dzīva saruna, tā kā jebkurā brīdī jūs paceļat roku un mēs... Mēs pievēršamies tam, lai mēs noturētu to sarunu tādu dzīvi. Tād, kā jau es iemanēju, ka tās attiecības veidojas pa spirāli, un šajā spirālē ir konkrēti posmi, konkrēti punkti, ko mēs varam redzēt. Un tajā pašā laikā viņas riet arī nosacīja pa kaut kādu vertikāli. Kad spirālē vienu un tie paši punkti jūs varat, nu, teiksim, vizuāli iedomāties. Mēs esam nogājuši katru no punktiem, katru no stacijām. Tad izejot visai spirāles vienam tinumam cauru, mēs esam pavirzījušies pa vienu līmeni uz priekšu, un mēs it kā esam tajā pašā līmenī, kur iepriekš. Nosacīt, kā skolā mums ir. Katrs gads sākās ar septembri. Un sākās ar to, ka skolotājs saka, nu man liekas, ka pa vasari jūs sakā visās taizmirsuši. Un tas ir nu, kaut kāds posms, kad mēs atsākot mācības, mums ir bijis izklaidi, un mums ir kaut kas pagaises. Tad runāja par pašu Dievu meditāciju, tad ar Dievu mēs varam veidot attiecības, uzlūkojot vai vērojot Dievu trīs dažādās izpausmēs, kas sākumā var šķist pilnīgi atšķirīgas. Un pirmā izpausme ir tas, ka mēs redzam, ka Dievs ir kaut kas liels tur tālumā, kā kristietībā mēs apskatām, ka mūsu tēvs debesīs, musulmānismā mēs sakām Allahs, ko mēs pat nedrīkstam teikt, kāds viņš ir un kur viņš ir, un draud nāvisots par to, ka mēs mēģinām Dievu aprakstīt vai nedod Dievs uzzīmēt.
par to mums var no, ar Dievu pārstāvu nocirst galvu par to, ka mēs Dievu gribam uzzīmēt. Un tas ir viens veids, ka mēs Dievu redzam kā kaut kur tālāk. Teiksim, ja mēs skatāmies latviešu tautas dziesmās un arī tajā pašā musulmānismā ir šis virziens, kā viņi sauc tie, kas dzieda par musulmānismā, par Dievu. Rumī viņiem bija. Sufija, kur veido ar Dievu jau tās tuvas un ļoti personiskas attiecības, ka Dievs ir tur, bet viņš jau ir ļoti tuvs kā draugs. Mēs varam redzēt tautas dziesmās, ka Dieviņš staigās sidraba metalītī, viņš iet caur sidraba birzi un ne lapiņu nenolauzis, ka Dievs jau ir tāds ļoti tepatās, ka Dievs ir līdzās, kad tautas dziesmā, ka Dievs man ver durvis un Dievs man dod padomu, Dievs man deva, Dievs rokā neiedēva, Dievs deva pa mazam gabaliņam. Tas jau ir it kā tajā pašā grupā attiecības, bet jau tuvāks ir Dievs, viņš ir līdzās, viņš ir klātesošs. Un tad ir cits virziens, ko mēs varam redzēt, kad ir grupas, kas apskata Dievu kā kaut ko bezpersonisku, kā kaut kā tādu gaismu, kā siltumu, kā miglu, kas kaut kur ir. Un ka mēs tagad sēžam un tagad koncentrējamies uz viņu, uz trešo aci vai uz nabu, un ja mēs sajūtam tādu visapturošu strāvojumu. Un tas arī ir viens no Dieva aspektiem, tāds klātesamības aspekts. Un trešais aspekts ir, ka Dievs ir manā sirdī. Virsdvēsele, paramātma, citi to sauc par sesto maņu vai sesto prātu. Latviešu valodās tās teiciens, kā tu to zini, ar muguras smadzenēm jūtu. Esmu dzirdējuši. Kā tu to zini, ar aknām jūtu. Vat kaut kur iekšā ir kaut kas tāds, kad es viņu jūtu. Un tas ir Dieva aspekts, kas ir manī. Un Jānis Vītols, viņš runā par to, ka nobriedus garīgums ir tad, kad mēs visus šos trīs aspektus varam savienot. Un ka mums nav pretruns ar viņiem. Ka vienlaicīgi Dievs mūsos savienojās ar to Dievu, kas ir ārpusē, un savienojās caur šo bezpersonisko plūsmu. Un ka tad ir, un tas, ko mēs šodien iesim dziļāk pastīsimies, ja mēs izjūtam Dievu kā personu, un Dievā jūtam šo personisko aspektu, kā mēs varam ar Dievu kā personu un cilvēku kā personu veidot attiecības, kā viņas attīstās. Vai tik tālu ir uzturams, kur es iezīmēju, par ko mēs šodien runājam, kaut kādi jautājumi, komentāri. Un tad mēs skatāmies, ka šo sadalījumu un redzējumu es ļoti iedvesmojos no Indulda Paiča, Toņkalna baznīcas, jau Lutera baznīcas mācītāja, kurš arī runā tieši par šo pašu tēmu savos meditāciju vakaros. Viņš tur runā par to, ka šo attīstību var aprakstīt ar tādu akronīmu kā labs kūmiņš, kas palīdz atcerēties, ka tas labs kūmiņš, viņš ietver tā vienu loka visus aspektus. Un paldies Indulim, ka viņš dala, jo man ļoti uzrunā tas viņa tāds nobriedis un dziļas attiecības ar Dievu, ka viņā nav, teiksim. Es viņā nesadzirdu tādu kaut kādu fundamentālu tādu redzējumu, ka mans Dievs ir stiprāks par tavu Dievu, viņš redz šo veselu. Un ko viņš runā, ka te, ka mēs veidojam attiecības ar Dievu, vai mēs iedomājamies, mēs esam mazs bērniņš un mēs tagad piedzimstam. Te ļoti tradicionāli, ka mums pirmais attiecības ar Dievu, ar tēvu, ar māti veidojās kā? Kas ir tas pirmais, kā mēs vēršamies pie Dieva? Mēs tā kā sakam Dievs, un ko mēs sakam tālāk? Palīdz. Dievs palīdz, Dievs iedod. Iedod man dienišķo maizīti, palīdz man tikt galā ar kontroldarbiem, palīdz man tikt galā ar mājas darbiem. Dievs palīdz man ar veselību. Un tas ir tīri dabiski, ka sākumā mēs pie Dieva vēršamies, mēs viņam vēršamies ar lūgumu sarakstu. Dievs izdara to, Dievs iedod man dienišķo maizīti, atbrīvo mani no ļauna. Tā teikt, palīdz man piedot cilvēkiem, Dievs palīdz. Un tas ir dabisks līmenis, ja mēs vēršamies pie kaut kādas personas, kā personas. Mēs viņam kaut ko lūdzam. Un tā, ka mēs viņam esam lūguši,
Tāpēc kādu laiku tīri dabiski sāk veidosties tie ar mazliet tādu kaunu sajūtu. Cik ilgi tu lūksi, ko ne? Jā, ka mēs jautājam, cik ilgi te mēs lūksim. Un tā, ka mēs Dievam lūdzam, iedod man šito, palīdz man to, tad kas veidojās nākošais? Pirmais ir šis lapsē L, tas ir lūgums, kas radās nākošais. Tā ir kauna sajūta, bet nu, cik ilgi mēs ar to kauna sajūtu dzīvosim? Mums veidojās dabisks vēlme, ka paprasīt prieš kādu citu vēl kaut ko. Iedod man un manai sievai. Iedod man un manam vīram. Iedod man un maniem bērniem. Tā. Iedod man un manam brālim. Kad mēs jau lūdzam ne tikai priekš sevis, bet lūdzam priekš vēl kādu. Un tas ir tas, kas ir jau nākošais attīstības punkts, ka mēs aizlūdzam par kādu. Dievs, mēs aizlūdzam par manu vīru veselību. Viņam ir grūti, un Dievs nu palīdz viņam tik galā, nu manam vīram. Un manai sievai. Tad mēs sākam lūgt par manu tautu, par politisko situāciju valstī. Un Dievs atrisina manā valstī, lai tās vēlēšanas ir tā, kā tev tīk. Un tas ir tīri dabīs. Mēs aizlūdzam, un ik pa brītņam kaut ko palūdzam, un atkal aizlūdzam. Un tāpēc kādu brīžu mēs arī tajās kurpēs vairs nejūtamies labi. Cik ilgi tu lūksi, cik ilgi tu aizlūksi? Kas ir nākošais, ko mēs gribam, vai varam, vai jūtam, ka vajadzētu darīt? Un kas ir dabiski? Šeit ir svarīgi to realizēt, ka tas nav izdomāts. Tas ir dabiski, kā mēs visi ejam cauri. Kas ir nākošais, pēc tā, ka mēs Dievam lūdzam, un tā, ka mēs aizlūdzam viņam. Mēs pasakām, paldies, es saku, Dievs, es man tik neērtē, tik daudz lūgu, bet tu saproti, manas vajadzības ir, un es neko te nevaru izdarīt. Un Dievs, nu paldies, ka tu izārstēji man vīru, un tā viņš visu laiku mocījās ar muguras problēmām, un tagad vairs nesā. Paldies, ka tu darbu viņam iedēvi, tagad ir algas, pielikums, viss kārtībā. Paldies par bērniem, tagad viņiem matemātikā dabu ieskaitīt. Paldies tev, ka viņš saprata. Un tie ir tā vismaz veidojas pateicība. Un mēs tagad viņam pasakamies un ir prieks, un tāpēc kādu laiku mēs arī tais kurpēs vairs nejūtamies īsti komfortabli, jo mēs, jo tā, jo tas lūgums, aizlūgums un pateicība, viņi gandrīz ir nu, tā ļoti tuvu, viņi visi ir saistīti ar mani, ko ne? Un principā viss ir runāts par mani. Un mēs tagad sākām domāt, ka nu, varbūt tas nav īsti tas, uz ko es gribētu tik apstāties. Un kas ir nākošais, ka mēs Dievam lūdzam, aizlūdzam, pasakamies, pasakam paldies, kas ir nākošais, ko mēs darām? Varbūt parādi man veidu un iespējas, kā es varu tev kaut ko izdarīt. Jā, tas arī piedar pie tā paša lūguma, ka var palīdz iedod pasaku, ko es tev varu izdarīt. Un nākošais tīri tradicionāli ir slavēšana. Jo, ka mēs pasakam Dievam paldies, mēs pasakam kaut ko konkrētu viņam, ka paldies, ka tu tur to un paldies, ka tur šito. Ar slavēšanu tas ir nākošais, ka mēs gribam izteikt Dievu slavu. Pat tad, ja tiešā veidā es vēl nesaskatu kaut ko konkrēti, ko viņš man ir izdarījis. Jo sākumā mēs sakam paldies tikai par labajām lietām un patīkamajām, pēc tam mēs sakam paldies arī par nepatīkamajām, ka mēs esam nokrituši un kļūdījušies, un paldies, ka tu man radīji šīs grūtības un es tev saskatīju. Bet arī tas vēl ir ļoti saistīts ar mani tā slavēšana, ka mēs jau sākam redzēt Dievu kā tādu. Tu esi mīļš, tu esi varens, tu esi skaists, tu esi stiprs, tu esi spēcīgs, tu esi visu klātesošs. Un tad jau mums pārņēma pilnīgi tās citas sajūtas, jo redzat, tie pirmie trīs soļi, lūgums, aizlūgums, pateicība, viņš ļoti tendēts uz sevi. Un kamēr es tendējos uz sevi, tas rada tādu, nu, tādu mazumu iespietības sajūtu, jo es esmu centrā. Bet slavēšana tas ir tas, ka beidzot Dievs ir nonācis centrā. Beidzot es esmu apjauts, ka patiesībā runa ir nevis par mani, bet par Dievu. Un attiecībās ir tieši tas pats, teiksim, ar vīrieti un sievieti, ka mēs sākās ar to, ka mēs kaut ko no viņa gribam dabūt, gribam palūkt viņam, palūkt ne tikai par mani, bet arī par manu brāli, un arī palūkst, lai arī viņam. Un tad ir slavēšana. Un tagad mēs kādu laiku slavējam Dievu vai slavējam otru cilvēku, tad un sāk rasties tās jautājumas, nu,
No, vai viņam īsti patīk tā visu laiku būt slavētām? Ir jums bijis kāds tāds draugs vai kādā kompānijā, kur jūs aizējat, jums viss slavē. Tu tur tāds stiprs, tu tur tāds varans, tu tur tāds gudrs un viss slavē, bet personīgums te vēl nav, ne tā? Jā. Es tajā slavēšanā viņš vēl ir tā distance, vēl ir jūtama. Reizēm var redzēt arī, ka slavēšanas kaut kāds dievkalpojumu un vēl. Un it kā viss tur lec gaisā un ir tur orķestrs un vēl, bet ir tā distance jūtama. Un kas ir nākošais pēc tam, ka mēs esam slavējuši un izjutuši un Dievs ir centrā? Kas ir nākošais, kā mēs veidojam attiecības? Tie ir dabiski. Es visādi cenšos pamodināt, lai jūs tā kā saņemtos rosu. Varbūt ir kāda kautrība, jo tad, kad ir ieslēgta kamera, uzreiz ir tāds klusāks, ja kamera izslēdzas, tad uzreiz mēs esam jautrāki. Un mēs kaut ko varam pieredināties arī kameras klātbūtnē būt runīgāk. Kas ir nākošais? Kad tu sāks dalīties, tā ļoti personīgi savas pārdzīvumas. Jā, tas ir tas, ko mēs reāli varam saukt par personiskām attiecībām. Apvienošanās, vienošanās, klātbūtne. Mēs varam sajust, ka otram cilvēkam ir ļoti svarīgi būt kopā ar mani. Kopā iet uz jūru, kopā skatīties sauriet, kopā taisīt ēst, kopā iet kaut kur tā kopības būšana, tā apvienošanās, kas ir joga, jona, ir vienoties, savienoties. Arī Valdis Svirs saka, ka mēs dziedam līgo dziesmu, tā līgo tā būtība, viņš saka, vieno līgo. Līgo svētkos mēs sadodamies rokās, savienojamies, mēs visi kopā līgojamies kopā. Mēs teiksim, ejam tur dziesmas svētkos vai deju svētkos, mēs taisam vilnīši tā kopā būšana. Un tas ir tāds jau ļoti nobriedis aspekts, ka mēs apvienojamies ar Dievu. Ka mēs vienojamies, ka mēs esam savienoti ar Dievu. Un ka mēs izjūtam, tur mēs varam redzēt, ka tiešām daudz tautas dziesmas mums ir tāds ļoti tuva vienotība ar Dievu. Tas pats Sufijam ir Rumī teksts, ka viņš apraksta savas intīmās personiskās attiecības ar Dievu. Mēs visi varam redzēt arī Mātiņš Luters, ko viņš runā par savās grāmatās, par tādām ļoti personiskām tuvām attiecībām ar Dievu. Un tas ir tas, kas vārds ietver sevi lapsa. Tad ir lūgums, aizlūgums, pateicība, slavēšana un apvienošanās, vienotība, kopā būšana. Un tas kulmiņš ir jau tas, kas sevi ietver visus šos aspektus, ko reizēm svešvārdā lieto ar kontemplāciju, kad tas ir tāds dabisks process, nu, līdzīgi kā elpot. Un tas arī ir vēl viens veids, kā mēs skatāmies uz lūkšanām, kad ielpa, tas ir tas, ka mēs paņemam kaut kādu ārēju formu un ir teicis, ka parasti sāk cilvēks garīgo dzīvi, jeb lūk, tas ir tas, ar ko sākt. Mēs paņemam jau zinām tēvu reizi, zinām kādu Mātes Terēzes lūkšanu vai Svētā Franciska lūkšanu mēs paņemam. Un mēs tagad viņam atkārtojam, kamēr mums nāk novibrēt. Mēs paņemam Šīles Prabhupādas lūkšanu vai Narada Munī lūkšanu vai Mahā mantru. Vai Čaitaņas Mahāprabhu lūkšana, kas ir Šikšasta, kam mēs atkārtojam viņu. Un mēs ar tom vārdiem, kas ir iedot no malu, mēs sākam nonākt kaut kādā tādā apziņas sirds dvēseles stāvoklī, kā viņš ir bijis. Un parasti iesaka, kad ar sākt ar to, ka mēs paņemam kaut kādas lūkšanas no malas. Un tad, kad mēs esam kādu laiku to dabūjuši, tad ļoti dabiski rodās, ka ir tāds brīdis, ka mēs ievēlkam elpu un ir klusums brītiņu. Un, kad mēs aptveram sevi, un ja mēs ieklausamies sevi, tad varam sajust, ka mūsos kaut kas mostās. Kaut kas mostās sirdī, kaut kas notās dvēselē, un mēs kaut ko Dievam gribam pateikt. Bet ir tā ar tāda tā izelpa, ka mēs esam darījuši kaut ko no malas nākuši mums iekšā, un tagad no sirds nāk ārā, ka mēs Dievam varam pateikt kaut ko, ko varbūt neviens nekad nav pateicis, vai mēs nekad neesam dzirdējuši, ka kāds to būtu pateicis. Bet mēs no sirds gribam pateikt, ka Dievs tiešām paldies Tev, kad es vispār esmu. Iedomājieties, mēs šobrīd sēžam šeit ropažos. Un ja tā padomā, vai tas nav kaut kāds Dieva brīnums, ka mēs zinām, kas ir Dieva augstākās personības vārds,
Mēs zinām, kādas ir viņa mājas drēbes. Vai tas nav brīnums, ka mēs zinām, kas ir viņa labākie draugi un kāda ir viņa, viņa paraduma? Madu Mangals, Subals. Mēs zinām to. Latvijas prezidentam jūs zināt, kāda ir viņa tuvāko draugu vārdu? Tādu, nu, visu tuvāko draugu ar ko? Nē, mēs nezinām. Tāpēc, ka mums viņš ir tālu, mums nav personīgas attiecības ar viņu. Ja mēs viņu čomotos un mēs vienkārši pa vakariem dzertu teju pie Latvijas prezidenta, iespējams, mēs zinātu, bet tagad mums nav tādas attiecības. Pirmais ar visu, kas ir radījis mūsu valsti, valsts prezidenta, visu šos visums, visu dievu radību, ka tas, kas ir to radījis, mēs zinām viņu vārdu. Mēs zinām viņu, viņu ko viņš darīja bērnībā, mēs zinām viņa palaidnības bērnībā. Mēs zinām, ka viņš zaga, ka viņš meloja, ka viņš palaidņojās. Mēs visu to zinām. Vienmēr, vai tas nav brīnums, mēs šeit sēžam Latvijā un zinām šīs lietas. Un tad tiešām izvērojas, nu, paldies, paldies, Krišņi, ka tu esi atnācis pie mums, ka tu esi atsūtījis mums Šrila Prabhupādu. Radhananda Svāmī, Bhakti-Chaitanya Svāmī, Dīkšantaka Svāmī, ka tu esi sūtījis mums tādas cilvēkus, viņi mums to pasaka. Viņi ar to tikuši. Un tad šī pateicība viņa jau veidojās šajā kontemplācijā, kad mēs varam apsēsties šai sirds, šai dvēseles klusumā, un no mums dzimst kaut kas tāds ļoti, ļoti personisks. Un šī lūkšana, ko mēs no rītiem gremdējamies, jeb svētā vārda lūkšana, jeb meditācija, ir tas, kad cikliski viss tas iet cauri. Brīžiem ir laika periodi vai viens lūkšanas laikā vai kaut kādā laika periodā, ka mums ir dotajā brīdī šis lūgums iedod man. Un, un kaut kādā spirālā mēs sākam ar to, ka iedod man dienišķo maizīt, es te gribās, iedod man. Un pēc kaut kāda laika mēs augam un mēs turpinām lūgt iedod man, bet ko mēs sākam lūgt pēc kāda laika? Kad maizīti mums ir gana, kad maizīti mums katru dienu un bats vairs nemok, ko tad mēs lūdzam Dievam iedod man, ko mēs viņam prasām? Mīlestība. Iedod man mīlestība. Jā, sākam prasīt ar to, ka iedod man vienkārši vīrieti vai sievieti blakus, ko es varētu mīlēt. Iedod, lai mums ir foršas attiecības ar vīrieti sievieti. Un tā, ka tas mums ir, tad mēs sākam prasīt mīlestību uz Dievu. Jā, un tā, ka mēs esam to saņēmuši, ka mums ir mīlestība uz Dievu, ko tad mēs prasām uz Dievu. Mēs it kā vēl projām esam atkal tajā spirālē nonākuši līdz lūgumam, bet ko mēs pēc tam prasām? Nu, ir mīlestība, nu labi, ir. Jā, mēs prasām attiecības, Dievs iedod man attiecības ar Tevi, es gribu dzīves attiecības, es gribu redzēt, es gribu Tev sajust, es gribu, lai Tu man skaidri norādi, ko man darīt. Kam man vērst uzmanību, uz ko man fokusēties? Es pievēršu tam uzmanību. Un, un visi šie līmeņi tā kā spirālē viņi atkārtojās. Un tad ir, un tad brīžiem lūkšanas ir tas, ka brīžiem kāds smējās un viņam birst asars no acīm, viņš ir laimīgi, brīžiem kāds raud, brīžiem ir kaut kāds klusums iekšējs, brīžiem ir varbūt rārējs klusums, un ka tam visam ir savu vietu. Un ka jebkuras attiecības ir dzīves ar Dievam cilvēkiem un attiecības ir dzīves ar mums un Dievu. Un Dievs ir persona, viņš ir dzīves. Un arī, ja mēs dzīvojam ģimenē attiecībās ar vīrieti, ar sievieti, ir taču pats, taču ir dažādi periodi. Brīžiem mēs kaut ko lūdzam, brīžiem mēs pa kaut ko pasakam paldies, brīžiem mēs slavējam, brīžiem mēs vienkārši gribam būt kopā un varbūt neko nerunāt, bet tā, tā sajūta būt blakā. Kopā taisīt ēst un klusēt. Reizēm ir tik forši vienam ar otru, ka gribas klusēt. Reizēm tāpat ir ar Dievu, kad skatīties uz viņu un klusēt. Jā. Jā, un tas ir šie aspekti, kā mēs varam veidot attiecības ar Dievu. Tie ir šie aspekti, ka mēs varam viņam lūkšanas varbūt ārējas, ko mēs atkārtojam, lai nonāk šajā iekšējā stāvoklī no tās personas, kur lūkšanas mēs atkārtojam. Lūkšanas var nākt no iekšpuses, var mosties kaut kas, un viņas iet uz ārpus, un mēs reizēm paši dzirdam pirmoreiz, kas tad nāk iekšā un kā nāk. Reizēm tas nāk neartikulēti, reizēm tas ir dažādi.
neartiklēts vārdas skaņas, reizē viņi kaut kad iegūst skaņas no kaut ko. Reizēm arī dzejnieki, gleznotāji, rakstnieki saka, ka tas viņos pamostās un tad kaut kā tas nāk ārā, tad iegūst kaut kādu formu. Tas ir tas dievišķais sākums, kas mums tās manī. Jā, un tad lūkšanas varbūt šai viennotībā, šai, kad nāk gan iekšā, gan ārā, mēs esam līdzsvarā ar to. Tā kā elpa, ielpa, izelpa. Tad lūkšanas varbūt lūgums, lūkšanas varbūt aizlūgums. Lūkšanas var būt pateicība, lūkšanas var būt slavēšana, lūkšana var būt apvienošanās. Sanāk lapsa. Un kūmiņš ir tas, ka lūkšanas var būt šī kontemplācija, kas sevi ietver visdažādākās formas, viņas kaut kā saiet kopā tādā dzīvā, audeklā dzīvā, gleznā dzīvā, dabā, kurā ir viss un arī ir viss tas, ko īsti nevar nosaukt vārdos, bet kas kaut kādā veidā saistīts ar to. Tas ir tas, ko mums šī Prabhupāda ir aicinājis. Lai mēs katru rītu kaut kādu sev zināmu laiku veltītu tam, kurš 5, kurš 10 minūtes, kurš stundu, kurš 2, mēs gremdējamies šajā attiecībā un izjūtam šajā procesā. Ja attiecības ir dziļas un lūkšana mums ir dziļa, tad mēs varam iegūt gan ķermenisku mieru, tīri arī zinātni ir pierādījusi, ka ķermenī alfabeti sabalansējās, asinsspiediens samazinās, sirds kļūst stiprāk, spēcīgāk. Viss sistēmas, endokrīnā sistēma un tur kādas tur tās, kādas tur vēl visas tās sistēmas bija. Vairogs iedzers un viss, ka viss sakārtojās meditācijas laikā, kas ir. Un emocionāli, lai kādas emocijas, dūsums, aizvainājums, kas ir, ja meditācija, lūkšana ir spēcīga un personīga, tas viss, nu, reāli tā kā atlaižam, tas ir vai tāda pateicība. Nenāk pateikt, bet jāmās patiesībā visu tā pieredze, kas ir ļoti tāds svētīgs. Un gara līmenī, dvēseles līmenī mēs sajūtam, jā, Dievs šeit ir, es reāli sāku just, reizēm Šrilam Prabhupādam jautāju, vai jūs esat redzējis Dievu. Dievs Šrila Prabhupāda bieži atbildēja, viņš saka, es Dievu neesmu redzējis, bet es redzēju viņu roku. Es redzu viņu roku manā dzīvē, kas visu laiku organizē lietas. Un tas atkal tāds izteiks veids, jo mēs zinām, ka Šrila Prabhupāda ir daudz redzējis Dievu un ticies ar Dievu. Taču, nu, presē viņš lietoja to formu, kad es neesmu redzējis. Es redzēju Dievu roku manā dzīvē, cita dzīvē. Jā. Noslēgšu ar pantu, no kā veidojās šīs pārdomas, ir komentārs. 12. Nodaļa, 2. pants. Krišna sacīja, par pašiem pilnīgākajiem es uzskatu tos, kur vērš prātu uz mani kā personu un vienmēr ar lielu un pārpasaulīgu ticību godina mani. Imam Bhagavad Gita. Džoj. Jautājumi, komentāri, pārdomas. Jādā. Labi, tad mīš, paldies. Tad noslēdzam mūsu oficiālo lekciju un tad varam turpināt mūsu brīvās sarunas. Ir iespējams, mēs atraisīsim. Man tāds sajūta iekšē, tikko ieslēdz kamera, uzreiz tāds tā kā zālē izslēdz gaismu, uzreiz tāds klusums ir un visu gaidu, kā gal izslēdz. Droši vien vajadzīs kaut kāds laiks, kamēr pierodi, lai kameras priekšā brāt justies tik pat brīvi kā bez kameras, lai kaut kāds ir vajadzīgs laiks. Jā. Labi, tam viņš paldies.